Re, viss ēters ir te! Mūslaik lielākie varoņi – mediķi, kur riskējot ar dzīvību rūpējas par citiem. Pateicībā par mediķu pašaizliedzību COVID-19 pandēmijas laikā Rozentāla laukumā pie Latvijas Nacionālā mākslas muzeja atklāta tēlnieka Aigara Bikšas skulptūra Mediķi pasaulē. Es esmu ļoti vienkāršs cilvēks, un tas, kas sāp, par to uzreiz arī runā. Es domāju, ka visiem cilvēkiem praktiski ir šī sajūta par to, ka ir jāpasaka paldies ārstiem, ka mums ir jārīkojās tagad, ka mēs nedrīkstam gaidīt nevienu dienu ilgāk, lai tie cilvēki, kam tas atbalsts ir nepieciešams, tieši šobrīd saņemtu šo atbalstu. Skulptūra Mediķi pasaulē tapusi neticami ātrā laikā, un to var dēvēt par vienu no pirmajām sabiedrības iniciatīvām pasaulē, kuras īstenošanā pēc mākslinieka aicinājuma iesaistījušies gandrīz 20 uzņēmumu, dāvinot materiālus, darbarīgus, piešķirot palīgus, telpas un transportu. Tas svarīgākais ir īstenībā, cik mēs to ātri izdarījām. Pašiem arī ir prieks, tāpēc, ka pirmkārt ideja jau cēla augšā to realizēt šādas projektus un tās ambīcijas, ka vajag izdarīt kaut ko vērā ņemamu, lai Latvija par to runātu un pasauli par to runātu. Izgriezām mēs to visu ar robotu un viņi ir taisīti no putoplasta. Beigās pārklājām ar poliuritānu, lai virsmi ir cieta un droša vidē lietošanai, un tad mākslinieks nokrāsoja. Skulptūras prototips ir konkrēta dakterīte, kur izteikusi vēlmi palikt anonīma. Mākslinieks viņas tēlu atveidojas 6 metru augstā skulptūrā, simboliski izceļot mediķa tēla nozīmi, kura pakājai katrs var justies mazs, bet aprūpēts. Mākslinieku un viņa dombiedru veikumu mediķi novērtē ar gandarījumu. Tas ir ļoti liels pārsteigums. Manuprāt, tā ir ārkārtīgi liela vērtība, kurā, manuprāt, viņa saglabāsies ilgi un dikt mūsu atmiņās un sirdīs par to, kad, cik tas ir nozīmīgi. Un galvenais, ka tas atsaucās ne tikai uz Latviju, bet uz visu pasauli. Jo lielākā daļa tieši māsu, kas ir zaudējuši dzīvības, ir tieši no tām valstīm, kur ir tieši bijuši problēmas ar aizsardzības līdzekļu lietošanu un nav bijuši kvalitatīvi. Es domāju, ka tas ir brīnišķīgi, ka kāds ir iedomājies par to, cik nozīmīgs ir bijis šis mediķa darbs pandēmijā un pandēmijas novēršanā. Tas ir ne tikai par ārstiem un mediķiem, bet es domāju, šis process ir par to, cik ļoti mēs esam viens ar otru saistīti, tāpat kā atomi. Tas, kas notiek ar vienu, tas ietekmē arī visus pārējos. Šim vajadzētu būt impulsam ne tikai par ārstiem, par medicīnas darbiniekiem, māsām, bet par to izpratni, ka mēs visi esam viens, un tikai tā mēs varam būt šai valstī. Iespējams, kaut kad nākotnē skulptūra mediķa pasaulē varētu tikt atliet arī bronzā. Aneta Lesīte, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.